Nu, Vīzums savā pirmā jubilejas gadā, tieši jūnijā, arī pievērs lielu uzmanību tieši radošām darbnīcām. Un jūnijā zinātnes centrs apmeklētājiem piedāvās dažādas izzinošas radošās darbnīcas svēkt noskaņās, kā arī būs jauns zinātnes šovs, kura nosaukums ir Svētki laboratorijā. Sākot ar jūniju, radošām darbnīcām tiks piedāvāt vēl arī papildu norises laiki. Tās notiks no otrdienas līdz svētdienai, no pulkstens 13. Un pulkstens 15. Katru nedēļu tiks piedāvāts jauns darbnīcas saturs, kas ir tieši veltīts svētkiem un dažādām dzimšanas dienas ballītes aktivitātēm. Zinātnes centrs piedāvās jaunu šovu, kā es teicu, svētka laboratorijā, kurā notiks gatavošanās dzimšanas dienas svinībām ar baloniem un sprādzieniem, svecīšu pūšana un pašu ražoto ogļskābo gāzi, degošu putu ballīte, kā arī tiks iegūta dziesmu un deju svētku sajūta, vērojot, kā dejo zilās liesmas. Turpināsies arī zinātnes šovs fizika mums apkārt, kurā interesantā un saprotamā veidā tiks skaidroti fizikas likumi. Nu, un, protams, kā jau es arī iepriekš, patieši pa jubilejas pasākumu, jācenšas ir sekot mājaslapā, ja tur ir visi informācija, vizium.lv. Digitālais centrs informē, ka no 1. Jūnija līdz 3. Jūnijam Ventspils digitālais centrs uzņēma projektu Sezam. Mēs mācāmies pēc dizaina projekta partnerus no Vācijas un Austrijas. Šās vizītes ietvaros norisinājās apmācības par spēļu dizaina ieviešanu mācības stundās, pētot potenciālu attīstīt mākslas un tehnoloģiju hibrīdu pieeju. Apmācībās, kas norisinājās zinātnes centra vīzuma telpās, piedalījās 13 pedagogi no Vācijas un 11 pedagogi no Latvijas un 2 arī lektori bija no Austrijas. Apmācības vadīja Austrijas spēļu izstrādātei Playful Solution un Vācijas spēļu izstrādātāji Creative Gaming. Ventspils digitālā centra un projekta partneru pedagogi atzīmīgi novērtēja šīs sniegtās zināšanas un iespējas, kuras arī tālāk tad tiks pielietotas un integrētas mācību nodarbībās. Projekts tika īstenots šī gada jūlijā, un tas kopējais finansējums projekta ir 13 000 eiro. Ventspils digitālais centrs tāpat aicina pedagogus piedalīties bezmaksas labās prakses darbnīcā, kur būs iespēja iepazīties ar JavaScript biblioteku 5PJS un apgūt pirmos soļus interaktīvu zīmējumu animāciju izveidē mājaslapā. Nu, šīs iegūtās zināšanas būs noderīgas arī 7. un 8. klases datorikas satura realizēšanai. Šajā programmatūrā, kas tika izveidota, lai padarītu programmēšanu pieejamāku un pievilcīgāku, pedagogu, vizuālo mākslinieku, dizaineru, mākslas studentu un jauniešu vidū. Šīs labās prakses darbnīcas norisināsies 15. jūnijā no 2013. līdz 14. tieši saistē Zoom platformā. Nu, šīs labās prakses darbnīcas saturs ir JavaScript bibliotekas p5.js iepazīšana, zīmējumu un animāciju izveide mājaslapām, diskusijas un labās prakses piemēri 5PJS izmantošanai dators mācības satura veidošanai 7. un 8. klasē. Nu, un papildus informācija ir jāskatās Ventspils digitālā centra mājaslapā. Kā jau visi ventspilnieki zina, jo mūsu tie studentu uzņēmumi ļoti aktīvi, un Ventspils otrās vidusskolas skolēnu mācību uzņēmums, Glowbrows, Jūrmalā piedalītos Junior Achievement Latvija organizētajās jauna uzņēmē dienās 2023 saņēma konkursa Start Strong 3+3 galveno balvu. Un galvenā balva ir apmaksāts ceļojums uz Amerikas Savienotajām valstīm. Mācību uzņēmums Glowbrows ražo kosmētiskās eļļas uz acu un skropstu mitrināšanai un barošanai. Jaunieši tirgojuši savas preces gan Ventspilī, gan arī valsts mēroga tirdziņos. Nu, un šajā uzņēmumā darbojas otrās vidusskolas 10. Klases audzēknes Aļika Aftuhova,
Arina Abramova, Evnika Avakjana un Taisija Kučuhidze. Nu, un konsultē skolotājs Oļegs Mihailovs. Start Strong 3+3 konkursu organizēja, kā jūs teicu, Junior Achievement Latvija, ASV vēstniecības Latvijā un karjeras skola Start Strong. Mācību uzņēmuma programmā katru gadu iesaistās ap 30 uzņēmumiem no viens puses. Nu, mēs par to esam informējuši un jūs zināt, ka tiešām prieks, ka mūsu jaunieši skolēni ir aktīvi un ir gatavi uzņemt, uzsākt jau savu uzņēmēju darbību. Kā mēs redzam, otrās vidusskolas detstāles klases audzēkins ir ieguvuši arī galveno balvu. Nu, pat arī saņēmām informāciju, jo mēs visi zinām, ka mūsu dzīvē galvenais virzītājs ir sievietes, un mēs esam saņēmuši informāciju, ka, lai sniegtu atzinību un novērojumus sievietēm, kuras uzņēmušās līderslomu, kā arī sniegušas nozīmīgu ieguldījumu sabiedrības labā, Ventspils sociālais dienests, atsaucoties sieviešu sadarbības tīklu uz aicinājumiem, pieteica mūsu kandidāti, sievietes līderes balvai izvirzīja Ievu Sāmīti Cērpu. Un tā patīkamā ziņa ir, ka 3. Jūnijā, godinot izcilās Latvijas sievietes, kuru darbu novērtējuši sadarbības partneri, kā arī organizācijas, kurās viņas darbojās, gada balvu, kur saucas Liesmas balvu, saņēma tieši Ieva, kas ir radījusi atbalsts centru bērniem ar īpašām vajadzībām cimdiņu. Tā kā sakām paldies Ievai par šo darbu, sakām par to, jo tas jau nav darbs, tā ir visa viņas dzīve. Un es domāju, ka mēs daudz Ventspilnieki cenšamies viņas atbalstīt. Tā kā apsveicam Ievu un es zinu, ka tā ir viņas dzīve. Nu, visi dzīvo tajā. Es domāju, ka tur nav papildus nekas mums jāsaka malacis Ievu. Nu, protams, jāsaka paldies arī sociālam dienestam, ka viņi izvirzīja šai balvai mūsu Ievu. Tāpat sociālais dienests informē, ka, lai atbalstītu vispār izglītojušo skolu 9. un 12. klašu absolventus no trūcīgām un maznodrošinātām mājasaimniecībām, kā arī bāreņus un bez vecā gādī palikušu bērnus, Ventspils pašvaldība izmaksā pabalstus. Iesniegumu pieņemšanai pabalstam sociālajā dienestā turpināsies līdz 31. jūlijam. Nu, un vienreizējais pabalsts tiek piešķirts vispārējo izglītības iestāžu absolventiem no trūcīgām un maznodrošinātām mājasaimniecībām līdz 20 gadu vecumam, ieskaitot ar nosacījumu, ka absolvents nestrādā. Nu, šis pabalsts apmērs ir 50 eiro. Savukārt bāriņi no trūcīgām un maznodrošinātām mājasaimniecībām un bāriņi, kuriem piešķirts trūcīgās vai maznodrošinātās mājasaimniecības status, pabalstu var saņemt līdz 24 gadu vecumam, ieskaitot sniegšanai, un tā apmērs ir 200 eiro. Lai saņemtu pabalstu, jebkuram no bērnu vecākiem vai aizbildniem vai skolēnam pašam, ja jau viņš ir sasniedzis 18 gadu vecumu sociālajā dienestā, ir jāiesniedz iesniegums. Kā jūs teicu, mēs visi ceram, ka beidzot vasaru uzņem spēkus un līdz ar vasaras atnākšanu aicinām arī ģimenes ar bērniem līdz 3 gadu vecumam ieskaitot piedalīties fotokonkursā par tēmu Mazuļa vasaras piedzīvē Ventspilī. Fotogrāfijas līdz 31. augustam aicinām iesniegt digitāli, nosūtot uz e-pastu mazulis@ventspils.lv. Ir jānorāda vārds uzvārds, e-pasta adreses vai arī tālruņa numurs. Nu, un kad fotokonkurss būs noslēdzies, tad pēc 31. augusta programmas Ventspils mazulim draudzīgas pilsētas ietvaros ir izveidota konkursu žūrijas komisija, nu, kurā arī balsos par iesūtītājiem fotogrāfijām un tiks noteikti uzvarētāji. Un pirmo trīs vietu ieguvēji saņems vērtīgas naudas balvas. Tā kā aicina piedalīties ģimenes ar bērniem līdz 3 gadu vecumam ieskaitot. Slimnīca Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca informē mūs, ka svētdien 18. jūnijā no 2011. līdz 2013. Ventspils bērnu pilsētiņā norisināsies iemīļots pasākums Mazuļu salidojums un pekausīšu slimnīca. Ventspilī zimušie bērni un viņu vecāki ir mīļi gaidīt tiešām uz atkalredzēšanos ar Ventspils slimnīcas dzemdību un
ginekoloģijas nodaļas speciālistiem, vecmātēm, ginekologiem un bērnu māsām. Šajā pasākuma laikā darbosies improvizēta Pekausīša slimnīca, kurā darbosies Ventspils slimnīcas daktarieši, kur ar prieku apskatīs, izmeklēs un, protams, izārstēs arī tos mantiņas, mīļmantiņas, ko mazie bērniņi būs paņēmuši līdz, tā kā nevajag kautrēties, daktarīši palīdzēs, un kopā jūs varēsiet savas mīļmantiņām atkal atgriezt veselību. Bērnu pilsētiņā arī darbosies Esmu dzimis Ventspilī fotostūrītes, kur skaistos mirkļus iemūžinās profesionāls fotogrāfs Kristaps Anškens, un fotogrāfi būs pieejams uzreiz pēc pasākuma. Nu, pasākuma laikā tiks godināt, protams, speciālisti, baudīsim košu vārdā tiešajā nozīmē koncertprogrammu. Mazulīšiem gaidām ir tematikai atbilstoši radošie stūrīši, kā arī sarūpētas pārsteigumu dāvinīgas. Un joprojām tiek aicināts, jo to jau pāris mēneši aicina iesūtīt Ventspilī dzimušo mazulīšu foto slimnīcas mājaslapā, jo tieši arī no iesūtītajiem foto tiks izlozēti 5, kuri saņems pārsteigumu balvas. Tā kā tiek rīkots slimnīca, rīko pasākumu igadējo tie mazuļiem, kur dzimuši Ventspilī, ir patīkama ziņa, ka pagājušajā nedēļā, 31. maijā, Ventspilī, dzemdību nodaļā ir sagaidīts 200. mazulīs meitenīte Marlēna. Marlēna nāca pasaulē 56 cm gara un svēra 4082 gramus. Un tā ir Marlēna meitenīte, ģimenē no Rojas pagasta Kalfens, kurš jau ir ceturtais mazulītis šajā ģimenē. Marlēnas māmiņa augstu vērtē, Ventspils dzemdību nodaļas profesionālo komandu un mājīgu atmosfēru, kā arī īpaši paldies, viņa saka, vecmātei Dailai Tauriņai. Un, protams, slimnīca, Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca pievērš ļoti lielu uzmanību mazuļiem un māmiņām, kurām ir jādzemdē, jo mūsu sagaida slimnīcā un to izmanto gan no Ventspils, gan no Ventspils novadu, kā mēs zinām, no visu Latvijas, no Rīgas un arī no Vidzemes un Latgales ir, jo slimnīcā ir sagaida mūsu modernas labiekārtotas palāces ar ziedu motīviem, kā arī ģimenes un paaugstinātas komforta palāces ar divguļamām gultām un citām ērtībām, jo var piedalīties arī mazuļa tētis. Ventspils slimnīca nodrošina gan šīs tradicionālās, gan arī ūdens zemdības, kuras pieņem kvalificēti ārsti un vecmāci. Un kā, protams, arī pieejams ir mūsdienīgs aprīkojums. Mēs zinām, ka arī slimnīca organizē gan lekcijas pirmsdzemdību un tā kā vajag iepazīties un izmantot to, ko piedāvā tiešām ļoti augstā kvalitātei Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca. Kurzemes filharmonija informē par tādu interesantu pasākumu, kurš notiksies 9. un 10. jūnijā koncertzālē Latvijā. Latvijas podologu biedrības organizētā reģionālā konference tiksies podologu no visu Latvijas. Nu, kā mēs zinām, podologs tas ir ārstnieciskās pēta aprūpes speciālists ar medicīnisko izglītību. 9. jūnijā Latvijas podologu biedrība aicina pulkstens 12. līdz 14. ikvienu interesentu apmeklēt tieši profesionālās kosmētikas izstādi, kurā varēs iepazīt dažādus kompāniju produktus un kosmētiskos līdzekļus, kā arī uzzināt informāciju par dažādām ārstēšanas metodēm. Bet pulkstens 14. būs iespēja uzzināt vairāk par podologu profesiju, kā arī uzdot sev interesējošos jautājumus speciālistiem. Nu pat sestdien pludmalē mēs jau 25. reizi uzvilkām zilo karogu un vienlaicīgi arī Ventspils piejūtas kempings saņēma zaļās atslēgas eko sertifikātu. Šo eko sertifikāts ir saņemts jau 9. gadu pēc kārtas un tas ir apliecinājums, ka kempinga atbilstība 408 obligātajiem un vadlīniju kritērijiem 13 dažādās kategorijās, kas aptver tādas jomas kā infrastruktūra, pārvalde un komunikācija. Nu un saimniekojot vidē draudzīgi, pie jūras kempingā ir energoefektīvas sadzīves tehnika un apgaismojums,
ir nodrošināta atkrituma šķirošanas iespējas, tiek pievērsta uzmanība ekoloģijai, tiek veicināts dabas turisms un dabai draudzīgi pārvietošanās līdzekļi, nodrošinot velosipēdu nomu. Un tāpēc atgādinu, ka tieši mūsu pieejams kempings bija pirmais kempings visā Latvijā, kas 2015. Gadā saņēma šo eko sertifikātu. Sākoties ir noteikts būvniecībai atbilstoši laika apstākļi. No 29. Maija līdz 2. Jūnijam, kā informēja mūsu būvniecības administratīvā inspekcija, ir izpildīts būvdarbu uzsākšanas nosacījumi, kas nozīmē, ka ir atļauts uzsākt būvdarbus 6 objektos. Nu, tā skaitā es minēšu 4. Tas ir Ostas iela ūdensvada pārbūve posmā no ūdens ielas līdz Lielajai ielai. Ventspilī būvprojekts saucās Ostas iela pārbūve no posmā no Jāņa ielas līdz Dārzielai ietveros. Jo es skatos, jau ir visos soctīklos, ka tūlīt tas sāk uzsākt Ostas ielas rekonstrukciju. Ir kartes, kur tur, man liekas, jābrauc pa pilsielu visvairāk, jo Ostas iela būs rekonstrukcijā no Jāņu ielas līdz Dārzielai. Tas ir domās Jāņa iela, kur ir brīvas pārvalde pie pils, līdz Dārzielai, tas ir kultūrisma informācijas centrs. Kā raksta brīvas pārvalde, tad darba aizņems 6 mēnešus. Un kā jau es iepriekš teicu, atcerieties, ka būs izmaiņas gan mūsu tradicionālās jūras svētkos, gan arī pilsētas svētkos. Visas aktivitātes būs sākot no pieminekļa, kur kaps jūras zelmē ir, uz augšu līdz jūras vārtiem, tā var teikt. Nu, jāsaka informācija līdzi. Šogad tā būs vasarā, jo rekonstrukcija jāveic, un arī, kā es teicu, arī ūdens, ūdeka arī veiks, viņiem ir no ūdens ielas līdz lielai ielai jāveic savu darbi. Saistībā ar rodeli, kā es minēju, protams, mēs paredzam, ka būs liels skaits apmeklētāji rodelim un arī izvietojot rodeli, jo rodels šobrīd ir, kā es teicu, augstumā, bet rodels ir būvēts tā, ka ja kalns ceļas augstāks, tad arī pēc tam varbūt rodels tik pagarināts uz 2. Kārtu. Un apakšā, kā mēs zinām, ja tā var teikt, apakšā tur bija petanku laukumi, kur ļoti labiem panākumiem dažādu līmeņu startē. Mūsu petankis, tāpēc ir otrais objekts, ir petanku laukuma izbūve tieši piedzīvēm parkā Lembergu hūte, ganība ielās 156. Viņi tiek izbūvēti tur tālāk, kur bija futbola laukums. Nu, tāds objekts ir arī. Lieci ūdens kanalizācija tiks pārbūvēta Kroņīles un Ločīles krustojuma Ventspilī. Nu, un apgaismojuma pārbūve Sarkanmuiža dambī no Brīvības ielas līdz Lauku ielai. Es domāju, ka var jau jūnija mēnesī, varmēks redzēt, ja viss sākuši ir, kā ūdeki informēja, sākušies darbi, kad tiek veikta igadējā ugunsdzēsība ūdens ņemšanas vieta, jeb hidrantu apsekošana un pārbaude. Šīs pārbaudes notiek jāveicina retākā vienu reizi gadā, un to nosaka ministra kabineta noteikuma 2016. Gada 19. Aprīļa noteikuma numurs 238. Šajā pārbaudes laikā tiek noteikts ūdens plūsmas ātrums, spiediens un caurplūdušā ūdens apjoms. Nu, jāinformē iedzīvotājs, ka pēc šīm hidrantu pārbaudēm ir iespēja ūdens saduļķošanās, un šādā gadījumā, protams, ir nepieciešams notecināt, līdz ūdens atkal kļūst dzidrs. Nu, un ūdeka, protams, atvainojas ir par šīm sagādātājām neērtībām, bet mūsu pašu labā šie hidranti ir jāpārbauda. Jo ugunsdzēsība hidrantu pārbauda un pienācīga apsaimniekošana ir būtiska, lai ugunsdzēsības tehnika ātri varētu piekļūt šīm pastāvīgām ūdens ņemšanas avotiem jebkurā gada laikā un, protams, jebkurā dienakts laikā. Tātad, un ir uzsākt arī atbilstoši ugunsdrošības noteikumiem, ir maijā jau ir uzsākts ir aku vākt marķēšana visā pilsētā, kur zem šīm akām atrodas apakšzemes hidranti. Es domāju, ka Ventspilnieki jau ievērojuši, jo šie aku vākti tiek krāsotas pilkt sarkanā krāsā. Nu, vismaz esam ievērojuši viņu tā. Nu, un pašvaldības jau ūdeku uzraudzībā ir vairāk kā 400 virzemes hidrantu un ap 200 pazemes hidrantu, kuriem ir jāatbilst normatīvojas aktos noteiktām prasībām.
Kā mums informē komunālā pārvalde, tad Zirnavu laukumā apmeklētājs, gan Ventspilnieks, gan Viestus, turpmāk priecēs četras jaunas rožas dobes, kuras ir ierīkotas sadarbībā ar Ventspils rožu stādu audzētavu Natālijas rozes. Balcinošās rožu dobes Dzirnavu laukumā ir veidotas no 280 selekcionāru radītiem rožu stādiem, kuras ir tieši audzētas Natālijas rozē šajā uzņēmumā audzētavā. Es vakar aizbraucu apskatīties, nu viņas aiz tiem soliņiem, kas ir apkārt četras, ir tālāk mums informē, ka rožu dobes ir izvēlēts saulrietu krāsu tonalitātē, kuras dinamiskās krāsas un apbarošās smaržas harmoniski saplūdīs ar strūkla, kas dzirnakmens ūdens skaņām. Nu, tas ir jāpagaidu. Vēl rosas mēs gaidām, ka viņas būs, bet tur ir 280 selekcionāri radītas rožu stādi. Gaidām, visi sakops ir un ceram, kā mūs informē, ka viņas būs saulrieta krāsu tonalitātei un smaržos. Tā kā jāpagaidu kādu laiciņu. Tāpat komunālā pārvalde informē, ka tas jau igadēji notiek, kad līdz 15. jūnijam ir aicināts pieteikties konkursam, nu šogad viņš saucas pilsētas rota 2023. Jo jau 23. Gadu pēc kārtas Ventspilī norisinās šis daļdārznieku iecīnētais konkurss pilsētas rota 2023, kurā, protams, var aicināt piedalīties ik viens dārza īpašnieks un komersants, lai atzinīgi novērtētu šo ieguldīto darbu dārza ainavas veidošanā un, protams, sakopšanā. Pieteikšanās konkursam iespējama no 1. jūnija līdz 15. Tātad viņi ir sākusies jau līdz 15. jūnija 2017. Nu, un aicina piedalīties gan individuālo dzīvomāju teritorijas īpašnieks vai valdītājs, komersants un ēka īpašnieks vai arī tiesiskos valdītājs. Arī šogad kopējais balvu fonds ir 1100 eiro vērtībā, piešķirot pirmās trīs vietas, iegūst dāvanu kartes pēc viņu izvēles kādā no stādu audzētavām vai profesionāliem dārzkopības centriem. Nu, pirmā vietā dāvanu karte būs par 350 eiro, otrai vietā par 250 un trešai vietā 150 eiro apmērā. Būs vēl arī nominācija, tāda veicināšanas balva, kur saucas komersanta publiskās ārtelpas teritorija, un šai balvai ir piešķirti dāvanu kā 250 eiro apmērā. Nu, un, protams, kā parasti, daudzos konkursos ir nominācijas skatītājs simpātija, kur uzvarētājiem tiks piešķirt dāvanu kā 100 eiro apmērā, un kā jau es teicu iepriekš, ka pēc šī uzvarētāja izvēles tā ir, kura stāda audzētā vai profesionālais dārzkopības centrs. Varēs izvēlēties, kurā izmantot, atprečot šo dāvanu karti. Nu, protams, ir plašāka informācija, jāskatās, ir mūsu portālā ventspils.lv, jāsaku, izmaiņā. Ventspils bibliotēka informē Ventspilnieks par to, ka nu pat 25. maija domas sēdē Ventspils valsts pilsētas doma apstiprināja grozījumus Ventspils bibliotēkas lietošanas noteikumos un uzklausot gan iedzīvotāju vēlmes un ieteikumus, ir Ventspils bibliotēka ir pieņēmusi lēmumu turpmāk atteikties no maksas lasītāju kartēm. Tātad turpmāk, lai kļūtu par reģistrētu lietotāju un varētu izmantot bibliotēkas pakalpojumus, identifikācijai vienkārši jāuzrādi personu apliecinošs dokuments, vai nu tā ir pase vai ID karte, vai arī nu, tās ekvivalents studenta apliecība vai starptautisko studentu karti, un, vai arī jau iepriekš izsniegto lasītāju karti. Domāju, tas ir iedzīvotāju ērtībām tikai, un tādu lēmumu mēs pat 25. maijā pieņēmām. Jūsu vārtos ir aicināti Ventspilnieks un mūsu pilsētas vietas apmeklēt divas izstādes. Viena ir mākslinieca Sandra Strēles lielformāta gleznu izstāde Brikšņi, kura ir izstādīta lielajā zālē. Nu, un mūsu fotoklubs Kaktus, 3 gadu jubilejas izstāde Human, ir izstādījusi mazajā zālē. Fotoklubu Kaktusā izstādē piedalās šādi mākslinieki, kā Agnes Pastare, Artūrs Orbidāns, Gins Dreifogels, Ilze Ozola, Krists Kūla un Santa Ate.
Nu, un lūdzu ņemiet vērā, ka izstāde būs skatāma līdz 26. jūnijam. Neatlieciet uz pēdējo dienu, jo man pašam tā gadījies, atliek, un tad pēkšņi iznāk, ka tas datums ir pagājis. 11. jūnijā 2013. Koncerta zālē Latvija izskanējis otrais cikla Ērģeļa mūzikas svētdienās koncerts. Nu, un šoreiz uzstāsies Latvijas mūzikas akadēmijas Ērģeļu klases profesore Larisa Bulava un Latvijas nacionālās operas tenors Juris Visbulis. Koncertu organizēs SIA Kurzemes filharmonija, nu, un biļetes, protams, var iegādāties biļešu tirdzniecības tīklā Biļešu paradīze. Svētdien, tāpat svētdien 11. jūnijā 2011. Bērnu pilsētiņā un 2015. Bērnu parkā Fantāzija tiek aicināts ģimenes ar bērniem uz pasākumu, kura nosaukums ir Vasarai pa pēdām. Marijas deju studijas sezonas noslēguma koncerts, ko šo kolektīvu vada Marija Keserovska. Pasākuma laikā būs arī pieejama seju apgleznošana, kā jūs redzat arī vīzumā, tas laikam tagad tāds aktuāli ir apgleznot sejas bērniem. Nu, protams, ka šie bērnu pasākumi, kas notiek katru svētdienu abās mūsu bērnu, var teikt, gan Fantāzija parkā, gan bērnu pilsētiņā, ir bezmaksas. Nu, ļoti bagāti, kā mēs redzam, mūsu nedēļas nogali bija arī sportā. Mēs visi, es domāju, daudz piedalījās un atcerējās un redzēja, kā mēs 2. Jūnijā, es domāju, diezgan emocionāli un skaisti pie koncerta zāles Latvijas, kā raksta, ka klātesot bijušā 5000 hokeja fani, mēs sveicām šos Latvijas izlases hokejists Uvi Jāni Balinski un Artūru Šilovu, kuri savas hokejista gaitas ir uzsākuši Ventspilī un 11 gadiem ir šeit spēlējuši, tā ka faktiski viņi šeit Ventspilī ieguva pirmo apziņu, kas ir hokejs. Un es domāju, ka mēs visi sekojam līdz Latvijas izlases startam pasaules čempionātā un šo hokejas tāp divu gan Uvja, gan Artūra ieguldījums bija ļoti nozīmīgs. Tāpēc mēs teicām paldies viņiem abiem, protams, arī ģimenēm tuviniekiem bija pieejams, ko viņi paši nosaukuši par savu treneriem, jo sportistiem tika jautāts, kuri viņi treneris. Tad Roberts Grosbergs bija šeit Ventspilī, arī viņam mēs teicām paldies ar naudas balvu. Nu, Uldis Ķierpe, ko Artūrs Šilovs teica, ka viņš tā, nu, saka, tas ir viņa treneris, ar viņu sazinājas, viņš šobrīd ir Norvēģijā, bet, protams, viņš arī bija ļoti priecīgs, ka audzēki viņu atceras. To es arī novēlu visiem sportistiem dzīvē, lai kā viņi ir, atcerēties savus treneris, jo viņi bija pirmie, kas jūs ievadīja sportā, tad, kad ir sasnieguma. Bet, nu, aicinu to atcerēties ir. Nu, kā mēs atceramies, varēja pataustīt medaļu. Puiši, man liekas, tur 2 stundas vismaz sniedz autogravs parakstījās ir. Nu, un arī bija arī otrās puses muzikālās grupas solis Normunds Pauniņš izklāja. Es domāju, ka bija ļoti labs pasākums. Cilvēki varēja satikt savus varoņus augsts. Protams, mazība daudz ir. Tā kā sakā viņā paldies, jo viņam sākās Aizekānā hokeja dzīve un, kā es teicu, tuviniekiem, gan vecvecākiem, gan vecākiem, ka faktiski tas ir tikai sākums. Viņa jauna puiši ir, un es ceru, ka mēs vēl dzirdēsim par viņu uzvarām vēl nākošos gados. Nu, sestdien bija mums, tas bija piektdienas vakars, sestdien tad mums jau 42. Reizi notika olimpiskā čempiona Daiņkulas sacensības kausa izcīņa šķērtmešanā. Ventspils šķērti 2023. Mēs visi atceramies, ka, kā es teicu, tas ir 42. Reizi, jo uzreiz šī sacensības tiek uzsākts tūlīt pēc 1980. Gadā, kad 27. Jūlijā 22. Olimpiskās spēlēs Maskavā Dainis izcīnīja zelta olimpisko, raidot šķērpu 91,20 metru stālu. 42, jo tikai vienu reizi šobrīd šīs sacensības nav notikuši. Nu, un šogad uzvarēja Ventspils olimpiskās vienības sportists Rolands Stromenders, sieviešu konkurencē Līna Mūze. Līna sasniedz, es domāju, ļoti, nu, tādu pieklājīgu rezultātu, labu, 72,47 metrus.
Otrajā vietā palika Ventspils olimpiskās vienības sportists Madara Palameika ar 56,78 metriem. Un trešā bija Sanija Ozoliņa ar rezultātu 50 metri un 21 centimetrs. Vīriešiem, kā jūs teicu, ir Rolands Štrobinders uzvarījies 79,22 metriem tālu metienu. Otrais bija mūsu olimpiskās vienības šķēpmetējs Jānis Svens Grīva, 75,41 metrs. Bet trešais ventspilnieks Ancis Brūns. Malacis, kā radzīja sportā, es skatos, jo rezultāts ir 70,51 metrs. Otrs sestdien bija tāds pasākums, kas sākās 10.30. Turpat tas olimpiskā centra vietlietīgs manējuši tur galā notika ļoti tāds vērienīgs starptautisks sacensības, jo savu 30. Dzimšanu dienu atzīmēja mūsu virus vilkšanas klubs Velkonis. Virus vilkšanas klubs Velkonis ir šajos 30 gados, es domāju, tiešām ir kļūst par vienu no tādiem panākumiem bagātākiem un stabilākiem klubiem Ventspilī un pat Latvijā, jo šajos gados viņi ir kļuvuši 4 reizes par pasaules čempioniem, 2 reizes par Eiropas čempioniem, sudrabs un bronzs šajos abos čempionātu veidos ir kopā medaļu skaits ir 12, un par Latvijas čempioniem viņi kļuvuši 79 reizes. Šajās sacensībās piedalījās sportisti no 5 valstīm, bija no Vācijas, Beļģijas, Zviedrijas, Lietuvas un Latvijas. Tiesneši bija arī ciemiņi, protams, bez mūsiem, bija gan no Šveices, gan no Nīderlandes un arī no Lietuvas. Tā kā tāda laba, skaista dzimšanas diena. Nu, un sacensības notika 4 svaru klasēs, līdz 680 kg, līdz 720 kg, miks klase līdz 580 kg, kā arī sievietēm līdz 400 kg. Jo, kā jūs dzirdat, arī miks tā ir komanda, kurā startē 4 vīrieši un 4 sievietes, jo jau gados ir notikuši izmaiņas noteikumos, virus vilkšanas noteikumos, un arī Velkons, kā man Ainārs Zablovs paskaidroja, nu, šīs sacensībās mūsu miks komandai tā bija otrās, pirms tam ir bijuši ārzemēs kaut kur debī bija. Tātad ne tikai stipri vīrieši, bet arī stipras un skaistas sievietes kopā startē virus vilkšanas sacensībās. Nu un līdz 680 kg un 720 startē kopā 7 komandas un par uzvarētājiem abās grupās kļuva Fam Jensen komanda no Beļģijas. Velkoņa komanda līdz 720 kg palika 7. Vietā, bet līdz 680 kg 6. Vietā. Svara kategorija 600 kg miks, ko es teicu, un 400 kg sievietēm uzvarēja viesu no Vācijas Augau Power Cell. Mūsu sportistiem attiecīgi 5. Vieta 600 kg miksā un 3. Vieta 400 kg sievietēm. Gribu atzīmēt vēl nu, to, kad šajos 30 gados no pirmās kluba dibināšanas dienas līdz sestdienas, var teikt, un šodienai aktīvi tiešām velk Māris Bože. Nu, es abrīnoju to cilvēku, jo 30 gadus viņš velk. Nu, mēs viņam tur tādu speciālu dāvanu pasniedzam, un es viņam novēlēju Mārim, lai viņš arī mājās trenējies, un tas spēks vēl ir turpmāk vismaz 20 gadus, kad klubs atzīmēs 50 gadus. Nu, un otrs cilvēks ir, protams, jāpiemina, tas ir Ainārs Zablovs, kas arī klubā ir no pirmās kluba dibināšanas dienas. Viņš bija aktīvs virsvilcējs no pēdējos gadus, viņš vairāk ar visu tiešām ar savu darbu un es sirdi. Es zinu, ka viņš to klubu satur kopā un organizē klubu darbu. Tā kā malači. Nu, 3 dienas, piekdienas, sestdienas, svētdienas mūsu Pludmales volejbola stadionā. Kā mēs zinām, viņš atrodas mūsu Zilā karo Pludmalē, notikās Latvijas čempionāta pirmais posums. Uzvarētāji bija svētdien apmeklēja spēles, uzvarētāji 3 dienas viņas notika, uzvarētāji bija Latvijas pāris Ardis Daniels Bedrītes kopā ar Artūru Rinkeviču un sievietēm lietuvietes Rugile un Gerda māsas Grudzins Skaites. Finālā tieši Bedrīs ar Inkeviču ar 2-0 pieveica Edgaru Toču
un Oliveru Bulgaču, bet sievietē māsas Gerda un Rugile pārliecinoši ar 2-0, 2-1-16, 2-1-15 pieveic mūsu Martu Ozoliņu un Luīzu Annu Skrastiņu. Spēlē par trešo vietu tikās divu brāļu Samoilovu cīņa ar Aleksandru Samoilovu. Un ar Jāni Šmēdiņu, kuri kopā Aleksandrs Samoilovs ar Jāni Šmēdiņu ar 2-1 pieveica Mārtiņu Pļaviņu un Mihailu Samoilovu. Tā kā vīriešiem arī bija nopietns cīņš jau par trešo vietu. Nu, kopumā šajā posmā bija pieteikušās 41 vīriešu komandas un 29 sieviešu. Kā es runāju ar organizatoriem, piekdienas rīts viņam bija tāds vēsts, viņi teica, ka diezgan tie laika apstākļi, bet pēc tam jau viņi uzlabojas ir. Nu, tāds tas pirmais posms ir vienmēr bijis tāds, nu, tādā, nu, tā vasara nāk, kā mēs sakam. Nu, ja mēs paskatāmies jau šīs nedēļas nogalē, tad ir saulains un silts ir. Un tā mēs vienmēr. Es atceros, man liekas, ka vienu reizi bija, nu, ritī karsts bija tad, kad mēs šiešo stadionu atklājām. Bet, nu, labi, neatceru, ka... Nu, jāspēlē visos laika apstākļos. Es atceros, ka mūsu slavenākais sieviešu pāris izcīnīja Eiropu, ka tiesības startēt toreiz Eiropas čempionātā. Tā spēles notika, man liekas, Maskavai, Pēterburgā, tas gads atpakaļ. Bija lietus, vējš un tā temperatūra drausmīga. Bet, nu, kas ir stiprs, tas ir stiprs. Tā kā laika apstākļi nekad nedrīkst traucēt. Nu, un kā mēs visu paralēli skatījāmies, sekojām līdšanīs dienās, tad Austrijā, Vīnē, notika pasaules... Es runāju tieši vēl vakar ar Raimondu Veju un vēl basketbola savienības prezidentu. Viņš saucās it kā pasaules kausa, bet viņš ir šinī sportveidā 3x3 sportveidā, tas ir pasaules čempionāts. Tas ir pasaules čempionāts, kurā startēja Latvijas 3x3 basketbola izlases, un kā mēs zinām, šīs izlases sastāvā ir mūsu Ventspils Olimpiskās vienības sportists Kārlis Pauls Lasmans. Tāpat komandā spēlēja Nauris Miezis, Agnis Čavars un Francis Lācis ir. Nu un svētdien pusfinālis skatījos planšetniekā skatoties volejbolu, jo tieši sievietes beidz cīnīties ir. Un pēc tam jau pa trešo vietu tieši pas cīņu vēl paspēja mājās noskatīties. Mūsu puiši izcīnīja bronzas medaļas. Nu un vienlaicīgi. Viņi arī nodrošināja, ka viņi var startēt 2024. Gada Parīzes Olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīrā. Kā mēs atceramies, tad tieši bija par bronzas godalgām. Tā godalgām spēle mūsē uzvarēja diezgan pārliecinoši ar 22-12. Un mūsu Kārlis šajā spēlē, šajā tieši mačā guva 7 punkts. Bija rezultatīvākais. Nu, un finālā Serbija ar 21-19 gūpa panākums par ASV izcīnīja 6. Pasaules čempionu titulu. Un, kā teica komentētājs, tomēr tas basketbola dievs ir bijis serba krāsās. Nu, kas skatījās fināls, atceras, kā tur gāja. Nu, un, protams, ļoti patīkam, ka, lai tieši sagatavotos šim pasaules čempionātam 3x3 posmam no 22. Līdz 26. Maijā treniņu nometeni, kā man minētā, kopā tur bija 14, nu, daudz vairāk sportiši 14 kopā treneri tieši aizvadīja Ventspilī. Un viņi izmantoja gan mūsu pašvaldības ārējos, ārā divušos basketbola laukums, kas ir pie pirmās ģimnāzijas, gan arī šo iekštelpi, kas basketbola laukums, kas atrodas privātais, uzbūvējis ir Riņķielā tur. Tā kā mēs arī devuši, nu, ieguldību, pie mums gatavojas un bronzu. Protams, kā es vakar klausījos Nauris Miezis, teica, ka vienmēr viss iet uz zeltu, bet es domāju, ka arī bronz labi ir, nu, puišiem jāpierāda sev kvalifikācijā. Tā kā ļoti aktīva nedēļa bija sporta nogala, nu, kāds ir nogala piekdien. Nu, jā, un vakar viņi ielidoja, mēs nu rīt uzzinājām, ka viņi ielido 12. Lidmašīnu nosēžas, tad mēs ar Dainis Pārbalsts sporta pārvaldes vadītāju devāmies ātri sagaidīt Kārlim vai arī satikt viņu paši, jo pēc pāris dienām viņš atkal dodas uz Ķīnu projām, tad mēs viņam pateicām paldies viņu, novēlējām turpmāk arī gatavošanās, jo viņš ir īsts Ventspilnieks, kas nekad neaizmirst Ventspilu, un tāpēc mēs viņu arī nevaram aizmirst.